Re, viss ēters ir te! Kukaiņu proteīnu izmantošana ierastajos pārtikas produktos pagaidām vēl nav mūsu ikdiena. Taču zinātnieki uzsver, ka tas var mainīties jau pēc dažiem gadiem. Attīstīt pārtikas ražošanu ar kukaiņu proteīnu piedevām sākos arī jaunā uzņēmēja no Tukuma un pirmās tāpušas šokolādes konfektes. Pēc apvienoto nāciju organizācijas paspārnē esošās lauksaimnieku organizācijas aplēsēm kukaiņus pārtikā izmanto aptuveni 2 miljārdi iedzīvotāju. Latvijā pārtika ar kukaiņu proteīnu pulveri vismaz pagaidām ir eksotika. Tomēr mēģinājumi jau ir. Edīte Ligere, kuras dzīvē kukaiņi ienākuši no 2017. Gada, izveidojusi savu zīmolu, lai attīstītu ēdamo kukaiņu cilvēku pārtikai industriju, kā pirmās tapušas šokolādes konfekts ar augļu pildījumu, kurām pievienots 7% miltu melnuļu kāpuru pulvera. Palsoties uz dažādiem pētījumiem un visādām analīzēm, ir viens kukaiņas apsprinācs kā drošēšanai pārtikai, tas ir miltu melnuļu kāpurs. Protams, šādas konfekts ir īpašas ar to, ka tās ir vērtīgās konfekts. Tur nav pievienots papildus cukurs, tātad kopējais cukurs ir no šokolādes melnās un no augļiem, tāpēc jā, un papildus vēl dažādas cits uzturvērtības, kas nāk no proteīna pulvera. Kā RTV stāsta viena no pirmajām kukaiņu pētniecēm Latvijā, Ilga Gedrovica, interesi par jaunās pārtikas ražošanu esot, tomēr process ir ilgs un sarežģīts. Pirmkārt, lai audzētu kukaiņus, tas Latvijā nav atļauts, tur ir šī gadījumā nepieciešama šīs prasības iziet, un Eiropas Savienībā vēl nav definēta šīs lietas galam, visas regulējumu lietas. Bet, teiksim, ja tie, kas mēģina integrēt pārtikā, un Eiropā tā produkti, protams, ir, tad viņi būtībā ir no atsevišķām audzētavām, kuras ir ieguvušas pagaidu atļauju. Pašreiz audzēt kukaiņus, no kuriem tiek iegūts proteīna pulveris, varot tikai dažās valstīs, kur kukaiņu audzētavas darbojas uz pagaidu noteikumiem, kas būs spēkā 5 gadus. Abas kukaiņu pētniecas gan uzsver, ka tā ir iespēja uzņēmējiem vismaz izmēģināt jaunās pārtikas ražošanu un iepazīstināt cilvēkus ar to. Man personīgi tie neaizvieto neko. Tas ir tāds papildinājums, jo mana vīzija ar Karlos Baks, ka kukaiņi ir blakus gaļai, blakus piena produktiem, zīvīm, veģetārie. Ir arī vegāni, kas lieto kukaiņu produktus, iesaucās par ento vegan, tāpēc... Pašreiz visi pētījumi un izmēģinājumi gan esot tikai ar produktiem, kas tiek termiski apstrādāti. Miltu izstrādājumi, kas ir makaroni, tur cepumi un attiecīgi tur maize, vai kaut kādas karamelas, kur ir konzervējušas vielas. Tas ir tas pamats, ar ko sāk. Bet, lai teiktu, kad mēs tagad ķersimies varbūt pie piena produktiem vai reakcijas ar kaut kādām, teiksim, nezinu, tur kur ir skābums augsts, tur ļoti nepieciešami rūpīgi pētījumi papildus. Pagaidu atļauju kukaiņu audzēšanai Eiropas Savienībā darbosies līdz 2025. Gadam. Jau tagad tiekot strādāts pie noteikumu pilnveidošanas un jaunu pārtikā izmantojamo kukaiņu reģistrācijas. Šodien jau pavisam droši varot teikt, ka līdz brīdim, kad produkti ar kukaiņu piedevu nonāks lielveikalos, paies vien daži gadi. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.